Bardaks debesīs, no nekā tās visās debesīs. Bļaļ. Tev viss kārtībā? Es elpoju, tad tā ir matiem gaisu līkļus, tā prie būs tā vīnā. Jā, te jau cārst ar mani, ir tā vīnā. Kas tev? Jā. Kas tev? Ielpoja tavu pērna, ko es tik palaikas tu. Tu viss normāli! Es biržot debesīs no nekā zīmes krītā tālumā. Bļā, tu tak esi dūs. Kas tev notika tagad? Ir bitīt matos, kas... Pirdienas debesīs nokal. Bļāviet. Kam pilda, bļāt, kaķis. Tikai vienā, visā pienā. Atkal pienā. Esmu leiteiks. Zvaigžņu pirdējs. Jēbā! Bļet, tu braukt nemāk, vai ko, bļet, kurš ir mums pēdējā? Uz kurien te jēģis? Hamburgas. Es no Groningenas caur Amsterdamu, Rotterdamu uz Lili projām pa nāvenību. Bļā, tas ir pizdies ar tevi. Tad vaidnes nokatīs. Debesīs krīt. Bļēti jūs. Kas tā, kur tā zorizmā? Būs tā kā sai bankā, tu izdomāji to surprise, motherfucker. Tā kā diežas vizes. Ai, bļēti. Tik sāpienā, izdomējā. Huligan, brata ti, brata ti, jā, brata ti, bļe. Kādreiz noticīs, kad banānu norošu.